kad bija Angela Merkel ieradusies Baltajā namā, nu toreiz es saku, pat roku Trumps negribēja paspiest, kad nu, pienāca tas brīdis ir. Nu, tad Macron tāds ļoti labs, saka, tāda laba sapratne un laba aura. Nu, un acīm redzot, nu, Trumpam patīk spēcīgas personības, spilgt līderi. Nu, šis ir tas gadījums, jā, kad, kad tas dialogs veidojas. Bet nu, ir tāda arī neliela laikam aizvainojumi, kad Macrons tā ļoti spēcīgu roku paspieda Trumpam. Un droši vien tas bija palicis atmiņā, tāpēc arī tās braugznes vai nu, virtuālās braugznes gribēja patīrīt. Arī tā kodola vienošanās, kā tik uzskatīja, ka tas ir labākais, ko varēja dabūt, nu, nav teicis, ka tomēr var kaut ko labāk izstrādāt. Jā, jo, nu, skaidrs, ja Trumps ir nolēmis izstāties, nu, Amerikas Savienotās valsts viņa personā, nu, tad tā vienošanās sabruks. Un ļoti iespējams, ka tagad Macrons saprat, ka labāk, nu, tad tiešām censties par jaunu veidot vienošanos, mēģināt paplašināt nekā, kā saka, turpināt, jā, tad beigt zirgi, tā var izteikties. Jo arī Irāna ir paziņojusi, ja no ASV izstājās, tad arī, nu, Irāna izstājās. Tieši jā, tā, un tad jau viss arī sabrūk. Nu, tad labāk būtu kāpt vienā laivā ar Trumpu, būt tajā pusē un mēģināt kaut ko jaunu veidot, nevis, kā saka, sēdēt pie jau sasists sils. Tika uzskatīts, ka rietumos tika uzstīts īpaši ASV, ka Irāna mēģina iegūt kodolieroči. Zinām, šobrīd pasaulē aptuveni 9 valstis, kam ir kodolieroči, Ziemeļkorejai jaunākais biedrs šajā klubiņā. Un tiek uzstīts arī Irāna, cenšas to pašu darīt. Un Irāna gan teica, ka viņi miermīlīgiem mērķiem to dara, bet nu, tā ticība nebija īpaši spēcīga rietumos. Nu, tad puses sanāca kopā un vienojās par to, ka Irāna ierobežo savu kodola programmu uz 10-15 gadiem, Un pretī savukārt, ko viņi saņem sankciju atcelšanu, kas tika noteikts gan attiecībā uz naftas produktu eksportu, gan uz līdzekļu iesaldēšanu, līdz ar to tad īsumā saliekot Irāna ierobežo savu kodolprogrammu un iespējas attīstīt kodolieročus un savukārt rietumi parūpējas par sankciju atcelšanu. Un šajā gadījumā arī bija puses, vai ne, bija... Ano drošības padomes valsts 5 plus Vācija un otrā pusē Irāna. Nu, tas bija saruna iznākums, jā, un Trumps nav apmierināts uz to. Trumps vēlas, lai ne tikai kodolprogramma tiek ierobežota uz noteiktu laika periodu, tie 10-15 gadi ar urāna krājumi un arī centrifūgas, kādas var darbināt, jā, bet lai arī to attiecinos balistiskajām raķetēm, kas spēj nest kodolieročus tā prom un iespējams pāri okeāniem, un arī uz Irānas darbībām to austrumos, gan Sīrija, gan Jemena, gan citi jautājumi. Tad viņš uzskata, ka vēlas, ka būtu jābūt plašākam tvērumam, ne tikai pa pašu tie kodolieročiem, bet ilgākā termiņā pastāvīgi un pa plašāku jautājumu loku.